Il faut intervenir avant qu'il ne soit trop tard. Il faut qu'il y ait une conscience, quelque part, qui sonne l'alerte pour les opinions nationales menacées de cette gangrène progressive. Une conscience, quelque part, qui leur montre le péril. Une juridiction internationale au sein du Conseil de l'Europe. Un système de contrôle et de garantie, ce pourrait être cette conscience dont nous avons tous besoin. Katru gadu Eiropas cilvēktiesību tiesā vēršas desmitiem tūkstošu cilvēku, kuri uzskata, ka ir tikušas pārkāptas viņu pamattiesības. Kas ir šī tiesa, kuri jau vairāk nekā pusgadsimtu ļauj personām saukt valstis pie atbildības un kuras lēmumi var ietekmēt mūsu ikdienu? Tas notika 1949. Gadā, kad pēc Otrā pasaules kara vairākas valstis sanāca kopā, lai izveidot Eiropas padomi ar mērķi sekmēt cilvēktiesības, demokrātiju un tiesiskumu visā Eiropā. Šīs valstis pieņēma Eiropas cilvēktiesību konvenciju, tādējādi radot tam laikam unikālu sistēmu, kas sevī ietvēra saistošu uzraudzības mehānismu. Tādā veidā 1959. Gadā tika izveidota tiesa, atspoguļojot dalību valstu apņemšanos nekad vairs nepiedzīvot 20. Gadsimta vidū pastrādātās zvērības. Sākotnēji konvenciju parakstīja 12 dalību valstis, tagad to jau ir gandrīz 50. Tiesa atrodas Strasbūrā, cilvēktiesība ēkā. Tās sastāvā ir pa vienam tiesnesim no katras Eiropas padomas dalību valsts. Tiesneši, kurus ievēl Eiropas padomas parlamentārā asambleja, ir pilnībā neatkarīgi un nepārstāv nevienas valsts intereses. Lietu izskatīšanā tiesnešiem palīdz sekretariāts, kuru veido kvalificēts personāls no visām dalību valstīm. Tiesa katru dienu saņem simtiem vēstuļu un telefonu zvanu. Nonākot tiesā, sūdzības tiek sašķirotas un tālāk nosūtītas taisa sekretariāta nodaļai, kas sagatavo lietas materiālus tiesnešiem. Visus lēmumus pieņem tiesneši kādā no tiesas sastāviem. Proti, viena tiesneša sastāvā, komitejā, kuras sastāvā ir trīs tiesneši, palātā, kuras sastāvā ir septiņi tiesneši, vai lielajā palātā, kuras sastāvā ir 17 tiesneši. Pamatā tiesvarības process norit rakstiski, tomēr atsevišķos gadījumos tiesa rīko atklātas tiesas sēdes, kuras tiešsaistē vērojamas internetā. Katru gadu tiesa saņem lielu skaitu sūdzību, tomēr lielākā daļa sūdzību tiek noraidīts pieņemamības stadijā, jo tās neatbilst prasībām, kas noteiktas, lai vērstos tiesā. Tas notiek gadījumā, ja, piemēram, sūdzības iesniedzējs vispirms nav vērsies savas valsts tiesā. Šī iemesla dēļ tiesas spriedumi pēc būtības pasludina tikai nelielā daļā no tās saņemtajām lietām. Tiesa pēc tam lemj, vai ir noticis konvencijas pārkāpums un attiecīgos gadījumos pieņem lēmumu par kompensācijas piešķiršanu. No tiesas dibināšanas brīža tā ir izskatījusi simtiem tūkstošu lietu. Tas nav nekas pārsteidzošs, ņemot vērā, ka sistēma kopumā aizsargā aptuveni 820 miljonus potenciālu sūdzību iesniedzēju, kas dzīvo valstīs, kuras ir apņēmušās ievērot konvenciju. Taču realitātē potenciālo sūdzību iesniedzēju ir vēl vairāk. Aizsargātas tiek arī tās personas, kuras nav eiropieši, bet atrodas dalību valsts jurisdikcijā, piemēram, bēgļi vai patvērumu meklētāji. Piemēram, tiesa konstatēja, ka Itālija ir pieļāvusi konvencijas pārkāpumu piespiedu kārtā izraidot somāliešus un eritrejiešus uz Lībiju, no kurienes tie ar laivu bija devušies uz Eiropu. Tiesa nosprieda, ka repatriēšanas gadījumā viņi riskētu ciest no cietsirdīgas apiešanās. Izņēmumu gadījumos konvencijas darbības sniedzas ārpus Eiropas robežām. Tiesa konstatēja, ka Lielbritānija ir pieļāvusi konvencijas pārkāpumus, jo tās bruņoties spēki Irākā īstenoja drošības operāciju, kuras rezultātā bojā gāja civiliedzīvotāji. Tiesa nosprieda, ka Lielbritānijai kā teritoriju okupējošai varai, kas ir atbildīga par drošības uzturēšanu attiecīgajā reģionā,
bija jāizmeklē civiliedzīvotāju nāves gadījumu, kuros iesaistīti britu karavīri. Tādējādi valsts var tikt saukta pie atbildības par notikumiem, kas norisinājušies ārpus tās teritorijas. Tāpat valstis var arī tikt sauktas pie atbildības par nodarījumiem, kurus to jurisdikcijā un tām zinot ir pieļāvušas citas valstis. Kā piemērs minama bijusī Dienvidslāvijas Maķedonijas Republika, kur atzina par vainīgu konvencijas pārkāpšanā, jo tās teritorijā tika spīdzināta par terorismu aizdomās turēta persona. Spīdzināšana bija veikuši CIP aģenti, taču tas norisinājies attiecīgās valsts amatpersonu klātbūtnē. Konvencija aizsargā daudz tiesību. Visbūtiskākā no tām ir tiesības uz dzīvību, un līdz ar to nāves sots vairs nav piemērojams nevienā no Eiropas Padomes dalībvalstīm. Atsevišķas lietas attiecas uz to, kādai attieksmē tiek pakļauti iedzīvotāji konfliktu skartajās zonās. Savukārt citas lietas attiecas uz valsts nespēju pasargāt personas. Tiesa konstatē, ka Turcija ir pieļāvusi tiesību uz dzīvību pārkāpumu, kā arī diskriminācijas aizliegumu pārkāpumu pret sievietēm. Šī lieta attiecās uz vairāk kārtēju vardarbību ģimenē, kurai kāds vīrietis pakļāva savu sievu un sievas māti. Vēlāk viņš sievas māti noslapkavoja. Tiesai ir bijis jālemj arī par delikāto dzīves cikla beigu jautājumu. Lietā pret Franciju tiesa nosprieda, ka konvencijas pārkāpums netiktu pieļauts gadījumā, ja tiktu izpildīts Francijas tiesu lēmums par mākslīgā uztura un hidratācijas padeves pārtraukšanu personai, kas atrodas veģetatīvā stāvoklī. Spīdzināšanas un cietsirdīgas vai pazemojošas apiešanās aizliegums arī ir viena no mūsu pamattiesībām. Grieķija tika saukta pie atbildības par nelikumīgu migrantu spīdzināšanu, kura laivu ceļā no Turcijas uz Itāliju pārtvēra Grieķijas krasta apsardzes amatpersonas. Viena no amatpersonām vīrieti piekāva un pakļāva seksuālajai vardarbībai. Neskaitāmās citās lietās, kuras vērstas pret dažādām valstīm, tiesa ir konstatējusi cietumu pārapdzīvotības problēmas, kā arī necilvēcīgas un pazemojošas apstākļus ieslodzījumā. Taču visvairāk sūdzību tiesa saņem saistībā ar tiesībām uz lietas taisnīgu izskatīšanu un it īpaši par lietu izskatīšanu termiņiem Nacionālo tiesu instancēs. Tiesa ir saņēmusi tūkstošiem sūdzību no personām, kuras atsevišķos gadījumos savā valstī galīgos spriedumus ir gaidījuši ilgāk par 20 gadiem. Tāpat daudzas lietas tiek skatītas saistībā ar attiecīgajā lietā pieņemtā galīgā lēmuma neizpildi. Piemēram, Anatolijs Burdovs viens no Černobiļas atomelektrostacijas avārijas seku likvidēšanas rezultātā cietušajiem bija spiests gaidīt vairākus gadus, līdz Krievijas iestādes izmaksā viņam kompensāciju, kuru tiesas viņam bija piešķīrušas veselībai radīto problēmu dēļ. Tiesa Strasbūrā nosprieda, ka valsts nevar norādīt budžeta deficītu kā iemeslu tiesas nolēmuma neizpildēji. Konvencijā ietvertās tiesības un brīvības ir izklāstītas vispārīgi, un tiesai tās ir jāinterpretē mūsdienu sabiedrības kontekstā, lai izvairītos no tā, ka konvencija kļūst par dokumentu, kas nav savienojams ar mūsdienu jautājumiem un problēmām. Tā piemēram, tiesa vairākos gadījumos ir pasludinājusi spriedumu saistībā ar homoseksuālu diskrimināciju, gan homoseksuālismu kriminalizācijas kontekstā, gan arī tādos jautājumos, kā aizliegums homoseksuāļiem dienēt bruņotajos spēkos, organizēt gay pride gājienus vai reģistrēt civilo partnerību. Tāpat tiesa ir lēmusi arī par vidas aizsardzības jautājumiem. Lietā, kuras iznākumā Itālija zaudēja un nācās slēgt bīstamu industriālo rūpnīcu, tiesa konstatēja, ka varas iestādes nebija informējušas rūpnīcas apkaimes iedzīvotājs par pastāvošiem riskiem un kārtību, kādā būtu jārīkojas negadījuma laikā, lai gan rūpnīcā jau bija noticis viens sprādziens un vairāka saindēšanās gadījumi. Tiesa ir arī lēmusi par jautājumiem, kas konvencijas pieņemšanas brīdī būtu likušies neiedomājami, piemēram, lietās, kuras ir saistītas ar modernām tehnoloģijām. Kādā lietā tiesa konstatēja, ka Turcija ir pieļāvusi konvencijas pārkāpumu bloķējot pieeju visiem Google interneta vietņu mitināšanas jeb hostinga pakalpojumiem. Tiesa lēma, ka šāda veida ierobežojumi interneta piekļuvē pārkāpja vārda brīvību. Savukārt citas tiesā izskatītās lietas ir cieši saistītas ar politiski jūtīgiem jautājumiem.
Viens no šādiem piemēriem bija sūdzība, kur tiesā iesniedz Julija Timošenko, bijusī Ukrainas premjerministri un līderi vienai no galvenajām opozīcijas partijām valstī. Pēc valdības maiņas viņa apsūdzēja varas ļaunprātīgā izmantošanā un ievietoja pirmstiesas apcietinājumā. Tiesa konstatēja, ka lēmums par Timošenko ieslodzīšanu ir bijis patvaļīgs un pretiesisks, un tas nav ticis pienācīgi pārskatīts. Tāpat šis lēmums nav ticis pieņemts balstoties uz pamatotām aizdomām, bet gan citu iemeslu dēļ. Gadās, ka dažas lietas izraisa spēcīgu sabiedrības reakciju. Konvencijā iekļautās tiesības attiecas uz visiem, ieskaitot indivīdus, kas pastrādājuši ļoti smagus noziegumus. Daudziem cilvēkiem rodas grūtības to saprast. Lietā, kuras iznākumā Vācija zaudēja, tiesa nosprieda, ka spīdzināšanas draudi nav pieļaujami pat gadījumos, ka tiek apdraudēta kādas citas personas dzīvība. Vācijas policijas amatpersonas bija draudējušas spīdzināt par 11-gadīgu zēna nolaupīšanu un nogalināšanu aizdomās turētu personu, lai uzzinātu, kur atrodas viņa upuris, kurš pēc policijas domām vēl bija dzīvs. Šīs lietas ir tikai atsevišķi piemēri. Tiesa ir konstatējusi tūkstošiem pārkāpumu. Tiesa var konstatēt, ka valsts patiešām ir pieļāvusi konvencijas pārkāpumu, taču kāda ir šī sprieduma praktiskā nozīme? Sekas ir ļoti tālējošas, jo valstīm ir pienākums ievērot un izpildīt spriedumus, kas uz tām attiecas. Eiropas padomes izpildvaras, ministru komitejas, uzdevums ir nodrošināt, lai tiesas spriedumi tiek ievēroti un lai tiek veiktas attiecīgas korektīvas darbības, kuras nākotnē novērstu līdzīgas konvencijas pārkāpumus. Šo komiteju veido Eiropas padomes dalībvalstu ārlietu ministri vai to pastāvīgie pārstāvi. Ministru komiteja tiekas regulāri, lai pārbaudītu tiesas spriedumu izpildu un šo lietu izpildes uzraudzību netiek izbeigta, līdz ministru komiteja ir apmierināta ar attiecīgās valsts veiktiem pasākumiem. Strasbūrā pieņemtie spriedumi ir noveduši pie vairākām izmaiņām nacionālajos tiesību aktos, tādējādi skarot visu cilvēku dzīves. Tāpat tie ir ļāvuši, piemēram, pārskatīt kriminālu lietas, kurās personas ir notiesātas bez taisnīgas tiesas, atdot īpašniekiem atsevinātos īpašumus vai izmaksāt kompensāciju, slēgt piesārņojumu radošas rūpnīcas vai atbrīvot nelikumīgi aizturētas vai apcietinātas personas. Pēdējo gadu laikā vairākās augsta līmeņa konferencēs tiesas nākotnes kontekstā ir uzsvērta subsidiaritātes principa nozīme. Saskaņā ar šo principu sūdzībām būtu jānonāk tiesā gadījumos, kad attiecīgo personu pamattiesības nav tikušas atzītas nacionālā līmenī. Tomēr tiesa joprojām saņem lielu skaitu līdzīgu atkārtotu sūdzību, jo valstis nav piemērojušas konvenciju vai nav ieviesušas tiesību aktus, lai nodrošinātu un aizsargātu tajā ietvertās tiesības. Lai uzlabotu tiesas efektivitāti, ir īstenotas vairākas reformas. Tomēr galvenokārt konvencija ir jāpiemēro tieši valsts līmenī. Valdībām ir jārīkojas tā, lai nodrošinātu konvencijas ievērošanu savās valstīs. Tikmēr tiesa turpina kalpot kā cilvēktiesību bastions Eiropā, kas miljoniem cilvēku ir devis pēdējo iespēju jau vairāk nekā pusgadsimta garumā.